Nezinu, man bišķi mīzās arī. Ej, Pāga, esmu redzēt šito, te. Jā, teic, dīvlēks. Kas tur ir? Ja smird viss šeit. Pāga, šeit. Es redzēju, šitāds gadus vēl nekad neredzēju, mums jārtie. Pagaidi. Es uzklāšu. Ļa, te viss ir, te viss ir reāli. Pāk, te viss ir reāli. Ej, dīvlēks, bļaļi, kā? Ej, dīvs, kas tad ir? Fucking shit. Man jau viss objektīvs pielīs ir. Pienas lokācija kaut kā nost. Ja te kaut kas ir gāzies. Ej, dīlēs. Tu redz vēl, es esmu pa bedru? Darīsim! Un es pagriešu ātrāk to game vaļā. Un es varu redzēt, cik... Darīsim, kurš kā? Ej, dīlēs. Tā bedra milzīga. Vienkārši tā bedra milzīga. Man jā, viss pat tumšs. Es uzgriežu uz galā. Es paiešu viss tālāk, es redzēju, kā tas izskatās. Bet tur ir tas meteorīts iekšā, vai tas bija? Es nezinu, kas tur nogāzās. Šobrīd viss ir pārāk tumšs, bet nu, paskaties, cik liels. Paskaties, cik liels apmērs. Paskaties, ej, dīlēs, man jāatkāpjas. Bet tā nebija nekāda lidmašīna, tas bija kaut kāds. Kaut kāds, ko lai dar? Ko mēs darīsim? Paiešu. Vāc, tu vēl kaut kas deg. Jānotīra ātri. Nost, jānotīra. Pagad tu līt, jāzvan kaut kam, bet kam lai zvan? Fizi ģets, pagaidi. 112. Vai pagad, zvanīt.